Madona aizvadīts Latvijas kausa posms svaru stieņu spiešanā no stāvokļa guļus, kas kopā pulcējas teju 100 sportistus ne tikai no Latvijas, bet arī kaimiņu valstīm. Šeit sanāk tāds ir tā kā tautas klase, bet šeit jau arī nopietnāki sportisti jau brauc izmēnāt savus spēkus, jo ir Latvijas kausa posms. Tas nozīmē, ka ir stingrāki noteikumi, ir pareizais aprīkojums visu un arī certificēti tiesneši, kas skatās tehnisko izpildījumu. Tagad tas ir sportistiem tāds labs pārbaudījums pirms kaut kādiem Eiropas Latvijas čempionātiem. Šodien sacensības un saule ir, protams, grūtāk celt, bet tā priekš vasaras šādas sacensības ir piemērotas, jo savs svars uz reizēm ir vieglāk celt nekā maksimumu. Ļoti labi gāja, bet gribēs dusku rezultātu labāku. Gribēs vēl tomēr vēl divas reizes, bet nesanāca. Elkonis pievilā. Mums brauc sports no Lietuvas jau kaut 5. Gadu, kad no Lietuvas, un kā viņi saka, šeit nav sacensības, bet šeit ir svētki. Tāpēc, ka viņi brīnās, ka Madonā viss apkārt, viss kaut kas notiek, un viņiem baigais prieks atbraukt un arī piedalīties sacensībās. Sacensībās plaši pārstāvēta arī sieviešu konkurence. Dalībnieces atzīst, ka svarcelšanu nodarboties var arī dāmas, un tas nebūtu nemazina viņu sievišķību. Nav tik traki. Nav tā, varbūt tie stereotipi, ka, nu, ja es iešu zālī, tad būs baigais muskuļu kalns un tamlīdzīgi. Tā nav. Es teiktu, ka nē. Tas ir, ja patīk, tad tas ir jādara. Un tad jau arī, es domāju, nu, nav tik meitenes, kas piedalās, viņas jau neizskatās, kā, nu, teiksim, tā, es nevaru vai tā teikt, vai kā vīrieši jau neizskatās pareizi. Nu, neizskatās taču. Tas ir tās diezgan pieejams sporta veids, jo diezgan viegli trenēties. Vajag tikai stieni, pāris ripiņas un cik tu sver, cik tev jāspieš. Meitenēm ir pusi no sava svara. Tad pat stiprākās meitenes pat 100 reizes spiež. Puišiem vēl ir, kur trenēties. Sportisti uzsver, ka katram cilvēkam nepieciešamas fiziskas aktivitātes. Un šis ir lielisks veids nodarboties ar sportu arī tiem, kuriem nesaista svarcelšana vai komandu sporta veidi. Sporta veids tā ir aktīva kustība. Mēs ejam un nodarbojamies sportu, lai mēs justos labi. Un ja tu aizie pasporto vai skrien vai spiec stieni, tev ir laba veselība, pašsajūta un ideāli tas ir diezgan tāds pieejams sporta veids. Tur iet ārā pumpēties vasarā svaigā gaisā un spiedies tik un tā daudz. Jāpiebilst, ka nākamie mači stieņa spiešanā guļus gaidāmi augusta beigās Gulbenē. Ramona Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.